Labvakar, mazais. Pastāstīšu tev par Daces ābeli. Kādā pavasara dienā vecais tēvs pieved Daci pie vienas ābeles pie mājas dārzā un teica, tā būs tava. Lūdzu, kopt un mīlēt. Kopt un mīlēt. Dacei no laimes aizsita selpa. Viņa abām rokām apskauja ābeles stumbru, piekļauja vaigu brūnpelēkai mizai. Tā Marta saulē sasilusi rūgtena smaržo. Daci čukst, es mīlu, un viņas mazie pirksti glāsta grumbuļē no mīzu. Mīlu, iesmējas vecais tēvs. Mīlu, to vārdiņu viegli pateikt. Redzēs, kā būs ar tiem darbiem, kā būs ar to kopšanu. Kopšanu, Daci brīnās. Es jau kopšu vasarā. Ek, vasarā, vecais tēvs neapmierināts rūts. Tu domā, ka ābeli var gaidīt līdz vasarai, bet pati tūliņ skries uz istavu, uzlaikot balto vasaras klētiņu, ko vecā māte tev šuj. Tev redz, vajag tūliņ. Dats platām acīm skatās vecā tēvā. Vai tad ābelei arī vajag baltas klētiņas? Vai tad ābelei arī augsti vai karsti? Ir, apstiprina vecais tēvs. Ābelei dienu Marta saulē ir karsti, Marta naktīs mēnesnīcā augsti. Lai ābelīčinie karstumā, augstumā nedabūtu iesnas, mēs viņai tūliņ uzvilksim baltu klētiņu. Re, šitā. Vecais tēvs iemērts lielu otu kaļķu spainī un sāk krāsot ābeles stumbru baltu. Es pati apģērbšu savu ābelīti, sauc Dace, un vecais tēvs atdod viņai otu. Abām rokām Dace velk otu pa ābeles stumbru. Kad apakšu nokaļķota, vecais tēvs paceļ meiteni, lai viņu var aizsniegt ar stumbra augšdaļu. Pēc padarītā darba Daci aizspurdz uz istabu pastāstīt par savu prieku vecai mātei. Pēcpusdienā viņu uz brīdi atskrien parādīt ābelei savu jauno balto kleitiņu. Marta saule apstāja zilo debes vidū, skatās un brīnās un nevar saprast, kura meitene, kura ābele. Abām baltas kleitiņas, abām vējš, plivina un plēš rūzganos matus. Un tā iegājās, kas meitenei, tas ābelei. Līdz vienu dienu vecais tēvs teica, tava ābele tev rudenī dāvāšo daudz ābolu. Tā viņa man teica. Dace neticīgi klausās. Nevar būt, ka viņas ābele vispirms aprunātos ar veco tēvu, nevis ar viņu. Vecais tēvs smej, un viņa sirmās ūsas kust. Tu jau meitēni nemāki ābeles valodu. Tev jau viņa to pašu teica, tu tikai nesaprati. Un nu abi iet dārzā, un nu vecais tēvs māca Dacei saprast, ko čukst brūnie pumpuri ābeles zaros. Brūnie pumpuri, kā Dace agrāk tos nepamanīja. Kur tie radušies? Es arī plaukšu, es arī ziedēšu, čukst dūšīgs pelēk brūns pumpurs pie Daces vaiga. Tu, brīnās meitene, tu nu gan resnīt pelēcīt nemaz neizskaties pēc trauslā baltā ābeles zieda. Bet es būšu, es pārvērtīšos, spītīgi apņems pumpurs. Pats pirmais uzplaukšu. Lēni, ar apdomu, viņu aprāja māte ābele. Bet spītnieks savā apaļajā galvā ieņems vienu domu un nu tikā negaujas dzer dzīvības sulu, ko māte ābele dod. Un nu tik kārām lūpām tver saules spēku, un nu tik aug, un nu tik briest, un nu tik pats strādā dienu un nakt un dienu. Pleš platākus, stiepi garākus, zaļo lapu aizmetnīšus, liek baltās saules spēku baltās ziedlapiņās, arī ausmas sārtumu bikli tajās iekrāso, pašā zied viducī iever zelta saules staru. Un tad, kādu rītu dārzam cauri iet smaidošais maijs, un pumpuri veras, maijam par godu tie sprākst kā mazas raķetes un zaros salido zaļas lapiņas sārti zied pumpuri. Rāmi, teica māte ābele, auklēdama, šūpodama, kušinādama simtiem nemierīgu pumpuru. Ziediņi pagaidiet, vēl var nākt ļaunā ragana salna. Ābele plaukst, gavilē Dace un lēkā pa dārz baltā kleitiņā, sārtām lentēm matos, sarkanām kurpītēm kājās. Un atkal saule apstāja zilo debes vidū, skatās un brīnās un nevar saprast, kura ābele, kura meitene. Abas baltas, abas sārtas, pavasara prieka pilnas.
tad Daci atceras, kur mans resnais lielais pumpurs? Skatās, tai vietā šūpojas piecas mazas zaļas lapiņas, trīs sārti pumpuri un divi balti ziediņi. Daci izbīstas. Kur jūs likāt man dūšīgo pumpuru, kas agrāk sēdēja jūsu vietā? Bet viņai atbild piecas lapiņas, trīs ziedpumpuri un divi ziediņi vienā balsī. Es jau esmu tas pelēkais resnulis, Dacīt. Es solīju pārvērsties un pārvērtos. Daci noskūpst ziediņus. Sirds viņai pielīst ar saldu smaržu, ar saldu prieku. Viens pēc otra ver ziedi arī citos zaros. Jau Dacis ābele stāv balta. Noriet saule, uzlec mēnesis. Pie dārza vārtiņiem pienāk skaistā raganas salna. Caurspīdīgās drānās tērpusies, spožām leduskurpēm kājās, smailu lāsteku rokā. Nedzirdami tā ieslīd dārzā. No viņas plūst stindzinoši augstums. Viņas acis kā divi ledusgabaliņi augstā izsmieklā vers ābelē. Hā! Un tu, ābele, iedomājies kļūt baltāk par mani? Skaistāk par mani? He-he! Lēni, ledainā ragana tojas ābelei, kas mēnes gaismā mirds pasakaini skaista, balta un sārta, smaržīga un silta. Paskatīsimies, kur būs tavs skaistums rīt, pārvērtīšu tavu ziedlapiņas ledū, nodurši saules staru ziedu sirdīs. He! Augsti ņirds ragana salna. Apkārt plīvo ledus dvašā. Saltās tirpās notrīs ābele un stalkā sastingusi. Vec tētiņa glāb! Klusum pēkšņi pāršķeļ Dacis skliedziens. Meitene iznākus mēnes gaismā vēlreiz papriecāties par savu ābeli un pamanījusi nelaimi. Ieraudzījusi ļauno raganu. Vec tētiņa glāb! Un tur jau arī tumtuļo vecais tēvs, cik ātri vien spēdams, rokā viņam dūmu sveces. Izsvērpsim, izkūpināsim to sasodīto salnu, viņš murmina, izglābsim ābelītes. Dārzu ietimbies dūmi, nošķin kā plīstoši stikli, kā krītošas lāstekas. Tad virs ābelītēm uzšaujas gaisā dūmu mutulis un izūd. Vai tur izkūpēja ļaunā ragana salna? Laikam gan. Otrā rītā saules gaismā Dacis ābele priecīga mirds balcāto ziedos. Dzīva. Un ziedos bites vāc saldo medu un sanu. Šķiet, pati ābele zied un dzied. Un nu jau Daci droši zina, būs āboli sulīgi, garšīgi, daudz. Tikai jārūpējas par ābeli, tikai jākopj. Un tas jau nemaz nav grūti, ja ābele ir draugs, ja mīli to tā kā Dace. Bet nu saki Dacei un arī ābelei ar labu nakti un guli. Jauks sapnīšus.